Līdz skolas sākumam vēl nedaudz vairāk kā mēnesis, bet ir tieši īstais laiks, lai sāktu domāt par ārpus skolas nodarbībām. Arī šogad Talsu novada bērnu un jauniešu centrs piedāvā plašu pulciņu un interešu grupu klāstu. Vecākiem kopā ar saviem bērniem ir iespējams izvēlēties tieši tās nodarbības, kuras bērniem interesē un ar prieku apmeklētu. Savu vietu bērnu un jauniešu centrā atradīs gan mākslinieki, gan dziedātāji, gan dejot gribētāji un valodu izzinātāji. Lietišķās mākslas pulciņus var apmeklēt jaunieši no 6 līdz 25 gadiem. Piedāvājumā ir keramika, stikla māksla un šūšanas studija. Zīmēt gribētāji var pieteikties vizuālās mākslas pulciņos, bet tie, kuriem tuva angļu valoda, var apmeklēt angļu valodas nodarbības. Jaunieši, kuriem ir tuva tehnika, var izvēlēties apmeklēt raķešu, pūķu vai tehnikas modelēšanas pulciņus. Savu vietu bērnu un jauniešu centrā atradīs arī muzikālie jaunieši, jo centrs piedāvā vairākas ar mūziku saistītas nodarbības. Bērnu vokālais ansamblis Zvirbulīši, ģitārspēles studija N un jauniešu pūtējo orķestris. Tiem, kuriem tuva dejošana, ir iespējams apmeklēt ritmiku, tautisko deju kolektīvu Graudiņi, sporta dejas un notiek arī papildus uzņemšana jauniešu deju kolektīvā Rūdis. Ir iespēja iestāties arī orientēšanās pulciņā, apgūt runas mākslu, spēlēt teātri vai piedalīties teātra sportā. Jaunieši vecumā no 13 līdz 25 gadiem ir laipni aicināti uz Talsu novada skolēnu pašpārvalžu un jauniešu klubu apvienību Tas es. Talsu novada bērnu un jauniešu centrs aicina nepaiet garām, bet piedalīties. Šīs nodarbības nav pēcstundas, bet gan radoša darbība un jaunu prasmju un iemaņu apgūšana. Ik viens ir laipni gaidīts Talsu novada bērnu un jauniešu centrā Talsos Brīvības ielā 17A. Vairāk informāciju var iegūt zvanot uz 632-91-805. Sāciet gatavoties aizraujošam mācību gadam jau laicīgi. Baiba Denberga, Kristis Rudaks, Talsu televīzija.